var pateikt, ko mums tikīt nākotnē. Paķietāties no jauna, manu pārbaudījumu brīži, kas prasīs visu tautu, ierotu patriotisku sajūstu, lai pārmārētu šīs grūtības. Tādēļ nokrētīsim no sevi ievietušos ienaudību pret valsts mitiniem. Katram atkarīgam valsts ilgstorim jāsaprot, ka viņa liktenis ir tieši taisnība. Atbraucis ir jaukas, modies atkal standārts, kas savā laikā palīdzīs mūsu valsts pamatu, un kas palīdzīs tagad tev mūsu valsts tā, kā tas atbils ir jaukas, un tomēr vecā stāra gribai lāstu tautu tāds modies. Lai šī cīcība tautātajā uzcīcība tas mums visiem, kad izmērīt dzīvumos mums ko nest, tad Latvija šķiet man kā šūpolas, kurā dzīves tiek cenšanas mēs ar vienu. Nocer šūpoļu vidu, kas reizēm skrīt. Kad izmērīt dzīvumos mums ko nest, tad Latvija šķiet man kā šūpolas.
patiesi, kurš kuru neredzies un svērts, tā patiesi, kā čakstu tajā centās iedzīvīties. Viņa otrā termiņu krasa aprāva, novadnieks jo mums, kam bija paprāvas ambīcijas, spēks un prasme kapā. Sūties, tikās pūs, viņā ar nevar noliet, teiks nodzmēt un tik labi nekas jūtīt. Šis daudzās spējas, kas jūs ir trends, sasumēju, sanāk īsti prezidents, sanāk īsti prezidents. Īsti prezidents.